sievietes, nu, man tāds skatījums, sievietes neiet uz darbu, viņas iet savu hobiju. Es redzu, hobi viņas ir laimīgas, tik līdz sievietes sāk strādāt, viņa atnes mājās nelaimi, viņa atnes mājās šo nastu, cik grūts darbs ir. Bet, kad nāk no darba mājās tāda ar tauriņiem, tur smaidīgs, nu, piemēram, pasaka, kā jūs smaidat, baigi foršie. Bet, kad jūs nākat no neveiksmīgas darbnieces mājās, vīrietis ar to sajūt, un tas attiek ar divas vīrišķīgās enerģijas. Oho, Olga! Mājās, un tad sākās tas... Olga! Ka viens otram kaut ko pierāp, bet tas ir tāds veidiskais skatījums, kad sievietei tomēr darbam jābūt hobijam, ka viņas iet uz darbu atpūsties un iedvesmoties.